Līdz ar karstā laika iestāšanos Latvijā strauji pieaudzis to cilvēku skaits, kuriem pēc pārkaršanas nācies meklēt mediķu palīdzību. Neatliekamā medicīniskā palīdzības dienestā informē, ja vēl aizvadītajās brīvdienās ar pārkaršanas simptomiem slimnīcās bija nogādāti 2 līdz 3 pacienti, tad jau aizvadītajā diennaktī karstumu upuru skaits pieaudzis līdz 15 cilvēkiem. Cietušo stāvoklis pēc mediķu teiktā pagaidām nesot smags, tomēr ja karstums nepāries, upuru var būt vairāk un arī veselības stāvoklis. Smagāks. Ķermenis var pēkšņi vairs nespēt regulēt pats savu temperatūru. Tātad ķermeņa temperatūra strauji kāpt līdz pat 40 un vairāk grādiem, un līdz ar to cieš arī visas pārējās orgānu sistēmas cilvēkam. Padzeršanās, ūdens padzeršanās ir viens no veidiem, kā sevi pasargāt no pārkaršanas. Tātad dzeram ūdeni, minerālu ūdeni, augļu sulas, miksējam šo visu. Jāsaka, ka kafija, tēja un alkohols īpaši tieši otrādi dar pretēju efektu. Organisms ātrāk zaudē, šķidrumu atūdeņošanās notiek un pārkaršana var iestāties vēl daudz straujāk. Tā ir pirmā kļūda. Otrs ir ļoti garas stundas, ko mēs pavadām ārā saulē, tad, kad saule ir visintensīvākā. Īpaši laikā no 11. Līdz 3. Protams, ka mēs redzam, ka arī šobrīd pludmales ir pilnas ar cilvēkiem un pamatā aizbrauc no rīta un tikai vakarā braucam mājās. Un tad vakarpus arī sāks viss šīs te karstuma dūrienu pazīmes. Pārkaršanas simptomi izpauž kā paaugstināta ķermeņa temperatūra, arī slikta duša un smagākajos gadījumos krampji un samaņas traucējumi. Lai izvairītos no pārkaršanas, tātad mediķi neiesaka dienas karstajā laikā pavadīt ilgas stundas saulē, kā arī pastāvīgi atvēsināties.